Pavasara salnas un vasaras negaisi ar krusu daudzviet samazinājuši ābolu ražu. Audzētāji saka, ka programmu skolas augus izpildīs. Bet, ja būtu attiecīgs finansējums, būtu gatava arī ābolus piegādāt ilgākā periodā. Saimniecības varēja piegādāt vēl mēnesi divus, bet fondā naudas vairs nebija. Ar ziedotāju atbalstu sarūpēta māja vētrā izglābtajiem stārķiem, kuri lidot vairs nekad nevarēs. Nu, žēl, briesmīgi žēl, ka tā notic ar zvērģiem. Kādu stresu viņi pārdzīvojuši, ka tā par domāja. Tas ir grāti. Būs jauki. Nu, tiešām prieks par cilvēkiem, kas par to rūpējās. Bet daudzi līvānieši ir neizpratnē par patērētāju tiesību aizsardzības centra prasību nomainīt vai demontēt vairākas bērnu rotoļu laukumu iekārtas pilsētā. Maziem bērniem vienmēr ir vecāki klāt un patiesībā tas pieminējums, ka tur galva var iesprūst, ir diezgan muļķīgs. Labvakar, skatītāji! Ar RTV ziņām 9:00 šeit studijā Solvita Stara. Gaidāmā apkuras sezona, salīdzinot ar pērnā gada oktobri, kopumā sāksies ar zemākiem siltumenerģijas tarifiem. Tā informē Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Zināms, ka oktobrī zemāki tarifi spēkā stāsies vēl 20 komersantiem, bet četriem, kuriem iepriekšējos mēnešos tarifi jau samazināti, tie nedaudz palielināsies. Vēl viena apdzīvotā vietā, kur pagājušajā apkuras sezonā tarifs netika pārskatīts, šobrīd apstiprināts augstāks tarifs. Pērn oktobrī 29 Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas regulējamo komersantu tarifi bija virs 100 eiro par megavatstundu, tostarp virs 200 un pat 300 eiro par megavatstundu. Savukārt šobrīd dati par šī gada oktobri liecina, ka tarifi virs 100 eiro par megavatstundu ir 10 komersantiem, kur to skaits vēl septembrī bija pat 3 lielāks. Bet kamēr siltais laiks mūs vēl lutina, pavasara salnas un vasaras negaiss ar krusu daudzviet ābolu ražu ir samazinājuši pat līdz 80-90%. Ir saimnieki, kas lēš, ka ierasto 10 tonu vietā no hektāra, varēs rēķināties tikai ar vienu. Bet drīz jau uz skolām būs jāsāk ceļot skolas augļu programmā paredzētajiem āboliem un bumbieriem. Vai izdosies paredzēto programmu realizēt? To skaidrot devāmies uz Latvijas ābolu galvaspilsētu Pūri. Šeit arī var redzēt, ka krusti ķērus šie te punkti uz iekšu, kas ir, tas ir tīri krūzes bojājums. Bet pirms krūsa savas korekcijas jau bija viesušas pavasara salnas. Pavasarī Pūres vismaz pusē bija lielas salnas, tika konstatētas mīnus 6, vietā mīnus arī 9 grādi, tas jau ir nevis salna, bet sals. Mums Pūres dises saimniecībā ir dārzi, kas nosala ziedi visi 100%, tātad tukši koki, un ir dārzi, kur ir 60, 70, 90%. Šī ir pat labākā vieta dārza. Nu, dārzs ir ierīkos kalnā. Kalnā augšā bija stipri siltāks nekā lejā, un ejot lejā pa kalnu, strauji samazinās ražu. Pavasarī nu, mēs cīnījāmies, kā varējām. Mēs sienu rulonus dedzinājām. Daudz. Mēs un kaimiņi te visi. Braucām ar miglotāju, ar ventilātoru gaismaisījām. Roberts Lepsis lēš, ka zaudēm varētu būt ap 80% ražas, bet šī saimniecība ir iesaistīsies arī skolas augļa programmā. Tiem pietiksies. Tur apjoms nav salīdzinoši tik liels. Sijā Daigona ir viens no kooperatīva augļu nams biedriem, un šajā situācijā lieti nodara tas, ka saimniecības ir apvienojušās. Dārzi ir pietiekoši daudz, un arī kooperatīva biedriem ir, kam nenosala, kam krusa neskādē, tad mēs tā kā kopā viens otram plānojam izlīdzēt. Bet bez raža zuduma jau ir vēl kāda problēma. Šis gads ir tāds interesants ar visām salnām un krusām. Tad esam izvēlējāmies lasīt nelielās kastēs, nevis konteineros, lai varētu viņu pārlasīt biežāk, pārlasīt bojātos, izlasīt, pāršķirot, jo šogad Kovaļenkovskoje ļoti bojājās. Lai arī šogad skolas auglis nenāk viegli, audzētāju soli, ka programma izpildīs. Pat vairāk ir apņēmības pilni ābols piegādāt arī ilgākā periodā, ja vien būtu attiecīgs finansējums. Pagājušajā gadā, jo bāzes cena tika pacelta uz vienu porciju, bet kopējā summa uz skolu netika palielināta, un līdz ar to ābolu piegāda beidzās ātrāk, kaut gan saimniecības varēja piegādāt vēl mēnesi divus, bet fondā naudas vairs nebija. Tika palielināta porcijas summa, ko maksā pa vienu porciju, bet kopējais maks netika palielināts. Tur ir jāiet kopā visiem gan saimniekiem, gan valdībai, gan Eiropas fondiem, ir jārunā, cik tad būtu tās, kā
tās naudas sadalīt, kā palielināt, kur palielināt un uz kopējos sarunu. Tur viens nevar atrisināt, tur ir jāiet kopā un jārunā. Šo Eiropas Savienības atbalstīto programmu piens un augļu skolai ābolu audzētāji vērtē pozitīvi, jo tā garantē daļai izaudzētā stabilu un drošu noieta tirgu. Elīna Lapiņa, Gunta Matisone, Embats Mosakovskis, RTV. Bet jau iepriekš ziņā stāstījām, ka 7. augusta postošajā vētrā bojā gāja daudz stārķu, bet daudzi nonāca dzīvnieku glābšanas biedrībās. Biedrībā Ežu hospitālis palikuši 10 stārķi, kuriem noņemts viens spārns un tie nekad vairs nevarēs lidot. Ar cilvēku un uzņēmēju ziedojumiem vētrā cietušajiem izdevies sarūpēt stārķu māju. Un turpina Sandra Leitāne. Līdzās kaķiem, lapsām, draudzīgiem māzim un citiem dzīvniekiem biedrībā Ežu hospitālis Jelgavas novada Durupē kopš postošās 7. augusta vētras dzīvo arī stārķi. Pie mums kopumā pēc 7. augusta vētras, kur pāršauc visu Latviju, nonāca 15 stārķi. Diemžēl trīs no viņiem neizdzīvoja, viņi nespēja atgūties no gūtajām traumām. Un mēs palikām ar 12 stārķiem. Stārķiem, kuri bija šokā, apātijā, kuri atteicās ēst, bet kuri bija dzīves radības joprojām, tādēļ mēs nolēmām par viņiem cīnīties. Tās bija, tie bija medikamenti divas reizes dienā, tā bija piespiedu barošana. Kā RTV stāsta biedrībā, tas bijis ļoti grūts un laikietilpīgs process. 12 stārķiem piespiedu kārtā viņus pabarot, iedot medikamentus tablešu veidā, injekcijas, un tas bija, tā bija kļuvusi jā par tādu rutīnu un pāris nedēļas mēs tā dzīvojām. Kamēr viņi sāka atgūties, mēs varējām būt pārliecināti, ka viņi sāks ēst paši. Tomēr tas izdevies. Divi no stārķiem, kuriem neesot bijuši lūzumi, jau devušies uz siltajām zemēm, bet 10 sveteļiem Ežu hospitāls būs mājas līdz mūža galam, jo pēc operācijas tiem ir tikai viens spārns un lidot tie nekad vairs nevarēs. Māja Šukst no Naudītes pagasta kopā ar bērniem cenšas atpazīt pie savas mājas cietušos stārķus, ko lielais dēls sildīs un glābs. Viņš aiznesa viņus tur, jo tur vienīgā vieta govīm. Tie govīm nevar likt. Satina jakās, sapūta ar to dezinfekcijas zaļo līdzekli, tepat vienam vēl var redzēt, varbūt mūsējais. Un, nu jā, un tad es sāku meklēt, kur tad viņus nolikt. Nu, ko tagad darīt? Es izbarot viņus nevar, man nav tādas pārtikas vienkārši. Māja, lūkojoties stārķu aploku, stāst, ka īsti pat nezinot, priecāties vai bēdāties, jo stārķis ar vienu spārnu nekad vairs nevarēs dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Tikmēr Mājas meitiņa priecājas, ka Ežu hospitāļa mītnē vairs nav viņas glābtās dzērves, kura izdevies atvesiļoties un tā jau aizlidojusi. Pateicoties cilvēku un atbalstītāju ziedojumiem, tagad stārķiem būs pašiem sava māja. Stārķu mājas atklāšanas pasākumā klāt bija gan tie, kuri stārķi šeit atvesti, gan tie, kuri putniem līdzjutuši. Labi, ka viņi visi nu, te pie vietas, bet vispār jau es mierīgi par to nevaru runāt. Jo, nu, žēl, briesmīgi žēl, ka tā notic ar zvērģiem. Kādu stresu viņi pārdzīvojuši, ka tā padomāja. Tas ir trāk. Būs jauki. Nu, tiešām prieks par cilvēkiem, kas par to rūpējās. Ja, kad ir uzņēmušies uz sevis to. Sanākuši atveduši arī cienestu. Lielākais gardums baltiem putniem esot vistu kakliņu, bet mākslinieca Anna Kenne stārķu mājas atklāšanā uzdāvināja gleznu, kurā iemūžināts viņas 7. augusta izjūtas. Stārķu uz jauno mītni pārcaušoties jaunadeļ, kad pie tās būs izveidota rampa un aplikts žoks. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Daudzi līvānieši ir neizpratnē par patērētāju tiesību aizsardzības centra prasību nomainīt vai demontēt vairākas bērnu rotaļlaukuma iekārtas pilsētā. Daudzas no tām savulaik iegādātas no certificētām firmām, bet tagad centrs tās pasludinājis par bīstamām, uzsverot, ka iekārtas neatbilst normatīviem. Pašvaldībā savukārt pauž uzskata, ka normatīvo aktu prasības ir neadekvātas, un turpina Sandra Paigļkalna no Vidus Daugavas televīzijas. Daudzas bērnu rotaļu laukumu iekārtas līvānos nesen tika norobežotas ar brīdinājuma lentām. Tas izdarīts, ņemot vērā patērētāju tiesību aizsardzības centra norādījumus. Šā gada jūnijā centrs veicis rotaļu laukumu pārbaudi un tagad nosūtījis pašvaldībai aktu, kurā pieprasīta vairāku rotaļu elementu nomaiņa vai demontāža, jo šīs iekārtas neatbilstot drošības prasībām.
Daudzi no jums droši vien bērnību pavadīja šādās šūpolēs. Līvānos joprojām ir vairākas šūpoles ar metāla piekarēm, bet izrādās, ka tagad tādas ir aizliegtas, jo pastāvot traumatisma risks. Arī šādās slitkalniņu kāpnītēs starp pakāpieniem pastāv galvas un kakla iesprūšanas risks. Tā teikts patērētāju tiesību aizsardzības centra aktā. Tas ir diezgan muļķīgi, jo maziem bērniem vienmēr ir vecāki klāt un patiesībā tas pieminējums, ka tur galva var iesprūst, ir diezgan muļķīgs, jo drīzāk tur nevar iesprūst galva. Tas ir diezgan muļķīgi. Es nezinu, kāpēc ir izdomāti tādi argumenti, bet jā. Iespējams, protestējot pret rotaļu laukuma demontāžu, daudzviet jau norautas norobežojošās lentas un brīdinājuma lapas. Arī sociālajos tīklos daudz iedzīvotāji ir sašutuši par šādiem noteikumiem. Jautājumus raisa arī fakts, ka rotaļu iekārtas tika uzstādītas pirms aptuveni 13 gadiem, bet kontrolējošā institūcija par to neatbilstību prasībām runā tikai tagad. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā skaidro, ka šādas prasības rotaļu laukumiem ir jau aptuveni 15 gadus, bet padziļinātas pārbaudes Latvijā sāktas veikt pagājušajā gadā. 2022. gadā stājās spēkā ministru kabineta noteikumi numur 18 par spēļu un rekreācijas laukumu drošumu prasībām. Tad no šī brīža mēs veicam šo laukumu uzraudzību. 2022. gadā mēs esam veikuši 39 kopā pārbaudes dažādos spēļu laukumos, un konkrēti ārtelpu laukumos tas bija 30 pārbaudes pagājušajā gadā. Un šogad mēs esam 22 pārbaudes ārtelpu laukumos veikuši, tā ka pārbaudes tiek veiktas arī citu vietu, arī pagājušajā gadā pārbaudes rezultātā tika demontētas laukumos iekārtas, kas bija neatbilstošas. Tur ir dažādi, tur ir arī padomju laika iekārtas, protams, kur viņas neatbilst standartiem. Līvānu slitkalniņu gadījumā nesot atbilstošs attālums starp kāpnīšu pakāpieniem. Tas tiek pārbaudīts ar zondēm, precīzi šie te attālumi, lai noteikti var vai nevar iesprūst. Mums ir tādi mērlīdzekļi, ar ko tas tiek darīt. Bet slitkalniņu gadījumā tur bija ne tikai šie te pakāpieni, tur bija arī, piemēram, sānu malu augstums nepietiekams. Līvānu novada pašvaldībā skaidro, ka rotaļu iekārtas savulaik iegādātas no sertificētām firmām, tādēļ konkrētās drošuma prasības nesot saprotamas. Pašvaldība nevienā brīdī nav atteikusies labot, pieremontēt šos laukumiņus, bet visbriesmīgākais ir tas, ka rodas jautājums, kādā kontrolējošā valstī mēs dzīvojam un kādas absurdas prasības tiek izvirzītas, jo man liekas, ka ir jābūt šīm prasībām kaut kādām jēgpilnām, nevis absurdām. Lai gan patērētāju tiesību aizsardzības centra aktā teikts, ka daudzas iekārtas ir jādemontē, Līvānu novada pašvaldībā uzsver, ka plānots veikt remontu tur, kur tas nepieciešams, bet visas iekārtas vēl netiks noņemtas. Vietvarā uzsver, ka būtu jāmaina paši normatīvie akti, nevis jāliek demontēt rotaļu iekārtas, mazinot iespējas bērniem rotaļāties svaigā gaisā. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Valmieras drāmas teātra ēkā paveikta vairāk nekā puse paredzēto būvdarbu. Tā informē uzņēmumā valsts nekustamie īpašumi. Noslēgumam tuvojas ēkas fasādes un jumta izbūves darbi, kā arī black box ir paveikta ārsienu siltināšana. Visā teātra ēkā šobrīd norit darbi pie inženiertehnisko sistēmu izbūves. Līdz šā gada novembra beigām ir plānots pabeigt ēkas jumta un fasāžu izbūvi, paralēli turpinot darbus arī ēkas iekštelpās. Valsts nekustamie īpašumi prognozēja, ka teātra darbinieki nākamā gada otrajā pusē varēs pilnībā atgriezties teātra telpās. Jāpiebilst, ka Valmieras drāmas teātra ēkas projekta kopējās izmaksas ir plānotas 10,4 miljonu eiro apmērā. Liepājas valsts tehnikumā šodien norisinājās Junior Achievement Latvijas seminārs Jauno uzņēmēju skola 2023. Tas jau 15. gadu norisinās 6 Latvijas pilsētās, lai veicinātu jauniešu interesi par skolēnu mācību uzņēmumu izveidu un līderību. Un turpina TV Kurzem kolēģi. Seminārā Jauno uzņēmēju skola 2023 Liepājā izskanēja biznesa vadītāja pieredzes stāsti un norisinājās praktiskas darbnīcas, lai motivētu jauniešu kļūt par uzņēmējiem un līderiem savā jomā jau skolas laikā. Pasākuma rīkotāja Junior Achievement Latvijas skolās organizē ne tikai šādu semināru, bet arī piedāvā skolēniem apgūt biznesa pamatus, veidojot mācību uzņēmumus.
Apmēram 3% no visiem tiem jauniešiem, kas apgūši uzņēmējdarbības programmu, tiešām kļūst par reāliem uzņēmējiem. Ja ne, tad par ministriem, dažādu uzņēmumu vadītājiem, speciālistiem. Liepājas valsts tehnikumā kopā mācās ap 1400 audzēkņu. Skolēnu mācību uzņēmumu programmā šobrīd piedalās aptuveni 300 jauniešu. Skolotāji novērojuši, ka tā radot skolēniem pilnvērtīgāku izpratni par uzņēmējdarbību. Skolēni savu mācību uzņēmumu attīstot dažādās jomās, pat tādās, kas nav saistīts ar viņu mācību programmu. Mums ir bijuši finansiskas tais konfekts, piemēram. Jaunietis var saprast, vai viņš grib būt uzņēmējs, vai viņš grib būt varbūt labs darbinieks, vai varbūt viņam vienkārši patīk uz visu noskatīties no malas. Un mācību procesā, ja tu izeji visam uzņēmēt darbības posmam cauri, tu daudz labāk to var saprast, pārliecināt, vai tu vari, vai tu nevari. Skolotāji novērojas, ka katru gadu vismaz viens absolvents kļūst par uzņēmēju. Mums ir bijuši arī jau, kad mācību laikā aiziet uz biznesa inkubātoru, gūst atbalstu un veido jau tālāk reālu uzņēmumu. Liepājas pašvaldība novērtējot jaunos uzņēmējus un to, ka jauniešu uzņēmējdarbības prasmes apgūst jau skolā. Doma arī visās Liepājas skolās apmaksā Junior Achievement Latvijas skolēnu mācību uzņēmumu programmas licenci. Liepāja ir ļoti jaudīga. Biznesa vide mums ir lieli uzņēmumi, mums ir mazi uzņēmumi. Bet nu, katram ar kaut ko ir jāsāk, un jo ātrāk mēs izmēģinām tās savas prasmes biznesā, nu, jo lielāk varbūtīgi un būsim veiksmīgi tālāk nākotnē. Un tāpēc šis skolēnu mācību uzņēmums stāsts ir ļoti, ļoti svarīgs. Jauno uzņēmēju skolu šogad visā Latvijā norisinās līdz 6. oktobrim. Savukārt 19. oktobrī Junior Achievement Latvija rīkošot lielāko uzņēmējdarbības bezmaksas konferences Latvijā, kurā pulcēsies 6000 jauniešu, lai uzklausītu pazīstamu uzņēmēju un radošo industriju pārstāvju pieredzi. Ana Audara, Tāvids Biruls, TV Kurzeme. Pēdējās trīs dienās novērsti teju 300 cilvēku mēģinājumi nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu. Veiks labojumus 9. klases krievu valodas mācību materiālos, bet Liepājas reģionālajā slimnīcā atjaunota glābēja silīte. Par šiem un citiem tematiem jau tūdaļ pat ziņās īsumā. Pēdējās trīs dienās valsts robežsardze novērsusi 296 cilvēku mēģinājumus nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu. Septembrī tāpat kā augusta beigās bieži no Baltkrievijas Latvijā centušies nelegāli iekļūt, bet nav ielaisti ap 100 migrantu dienā. Kopumā šogad no valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas robežsargi atturēja 9247 cilvēkus, bet humānu apsvērumu dēļ Latvijā ir uzņemts 341 cilvēks. Valsts drošības dienas sācis papildu pārbaudi par medijos izskanējušo informāciju, ka Latvijas uzņēmumi apgādā Krievijas militārās rūpnīcas ar mikroshēmām. Savstarpēji saistītie uzņēmumi drošības dienestam ir zināmi un dienests jau iepriekš ir veicis pārbaudes par šo uzņēmumu iespējamiem starptautisko sankciju pārkāpumiem. Agrāk veiktajās pārbaudēs starptautisko sankciju pārkāpumi nav konstatēti. Saistībā ar nesen publiskoto informāciju valsts drošības dienests sācis papildu pārbaudi. Valsts izglītības satura centrs pārskatīs 9. Klases krievu valodas mācību materiālus un līdz 31. Oktobrim veiks labojumus to saturā, paziņojas Izglītības un zinātnes ministrija. Šāds lēmums pieņemts pēc tam, kad vairāk sociālo tīklu lietotāji pauduši neizpratni, kāpēc konkrētajos mācību materiālos tiekot mācīts par Maskavas militārās izglītības iestādi, kā arī atsaucēs izmantoti avoti no Krievijas tīmekļa vietnēm. Liepājas reģionālajā slimnīcā atjaunot un turpina darboties glābēja silīte. Tā atrodas netālu no slimnīcas darbinieku autostāvvietas pietiekam diskrētā vietā, kur ikdienā netraucē pacientu un klientu plūsma. Pie glābēja silītes nav apsardzes vai novērošanas kameras. Glābēja silīte Liepājas reģionālajā slimnīcā tika atklāta 2010. Gada oktobrī. Kopš tās atvēršanas tajā ievietoti trīs mazuļi. Kopumā kopš 2009. Gada Latvijā izveidotas 8 glābēja silītes un izglābtas vairāk nekā 40 bērnu dzīvības. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta komanda Austrijā notikušajās Firefighter Combat Challenge jeb stiprais ugunsdzēsē sacensībās 12 komandu konkurencē izcīnīs trešo vietu, ļaujot sevi apsteigt tikai Austrijas un Igaunijas komandām. Labi rezultāti sasniegt arī individuālajos un tandēmu startos, vēsta dienesta ieraksts sociālajā medijā Facebook. Šai disciplīnai Latvijā ir ļoti nesena vēsture, tikai otrais gads, kad Latvijā tiek rīkotas sacensības un mūsu komanda dodas uz sacensībām ārvalstīs.
Cārnikavā sporta un aktīvās atpūtas parkā Zibeņi atklāts Ādažu novadā pirmais disku golfa laukums. Disku golfs ir ārpus telpu sporta spēle, kurā spēlētājiem lidojošs disks jāiemet speciālā grozā ar pēc iespējas mazāku mēģinājumu skaitu. Zibeņos uzstādīti 18 grozi. Disku golfā nozīme ir ne tikai metiena spēkam un tehnikai, bet arī stratēģijai, izdarot pareizo izvēli šķēršļu apiešanā. Oktobra vidū Zibeņos tiks aizvadīts pirmais disku golfa turnīrs. Tik tālu ziņas īsumā, bet ziņu turpinājumā vēl skatieties. Nedēļas nogalē Eiropas valstīs pirmo reizi notikusi Eiropas folkloras diena. Orientēšanās nakts pulcējusi gandrīz 4700 dalībnieku. Nedēļas nogalē Eiropas valstīs pirmo reizi notikusi Eiropas folkloras diena. Tās mērķis ir parādīt, ka visā Eiropā ir cilvēki, kuri ir saistīti ar tradicionālajām mākslām – mūziku, deju vai stāstniecību. Latvija Eiropas folkloras dienā piedalījās ar koncertu, kas izskanēja Ropažu novada kultūras centrā Ulbruka spērle, bet plašāk Sandras Leitānas sižetā. Eiropas folkloras dienā Ulbruka spērle uzmirdzēja upes pērles. Šādu nosaukumu pirmajam Eiropas folkloras dienas koncertam Latvijā devuši tā organizatori. Tādējādi akcentējot, ka folkloras mantojums ir dārgums, kas rūpīgi jākopja un jālolo, lai tas nekļūtu par tādu pašu retumu, kā īstās upes pērles mūsdienās. Mēs esam bagāti ar šo folkloras kustības veidoto uzkrājumu, un mēs labprāt esam gatavi dalīties ar to visu. Es domāju, ka šī ir lieta, no kuras Eiropa var mums arī no mums kaut ko mācīties. Un jāteic, ja mums Latvijā tā ir gauži pierasta lieta vai Lietuvā un Igaunijā, tad citur Eiropā varbūt viņa tiešām ir tādā drusku pabērna lomā, un varbūt netika pamanīta un netika, nepelnīti. Nepelnīti piemirsta, tad lūk viens no šīs asociācijas mērķiem ir atgādināt par šo sakņu mūziku un atdot viņai to pelnīto vietu mūsu kultūras apritē. Mūsu folkloras klāsts ir ļoti bagātīgs. Šoreiz mērķis bijis parādīt tās daudzveidību un lausa stereotipus par sērīgajām dainām un to, ka šī mūzika jauniešus neinteresē. Noteikti ir kāda tāda latvietības izpausma, es domāju, katram no mums dalībniekiem, bet par to klausīšanos es gan varētu nolikt, jo man ļoti patīk patiesībā uzlikt latviešu folkloru, tieši kaut kādu postfolkloru mašīnā paklausīties pa ceļam. Viva folkloru! Ir liels pieprasījums un liela vajadzība pēc tās, sākot no maza bērna līdz senioram, un tas tiek nodots no paudzes paudzē, sevišķi pie mums Kaunā. Mums ir arī īpaši svētki, kas ierakstīti UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā, un mēs ar to ļoti lepojamies. Spisak nemateriālā imuštestvā, un mēs ļoti gardīmsa etim mēs iz Kaunas. Folkloristi prot muzicēt nevien ar dažādiem instrumentiem, bet arī ar savu balsi. Lieliski to parādīja sēļu tradicionālās mūzikas grupas Krāce dalībnieces no Jēkabpils novada. Folkloras mantojums nav dzejnieku un komponistu radīts. To radījusi pati tauta, un tas mainās līdz ar cilvēkiem. Tāpēc šodien par nemateriālo kultūras mantojumu varam saukt arī tautā populāras dziesmas, ko mēdz dēvēt arī par galda dziesmām. Arī tā ir daļa mūsu folkloras, arī tā ir daļa mūsu ikdienas. Un tā vēsturiskā griezumā skatoties, mēs redzam tādu procesu kā folklorizēšanās. Kad materiāls, kas varbūt šajā brīdī ir modes prece, ar laiku kļūst par daļu folkloras. Šajā koncertā līdzās latviešu folkloristiem uzstājās lietuvieši un igauņi, bet nākamajos gados organizatori cer, ka Eiropas folkloras dienā Latvijā būs iespējams dzirdēt un redzēt arī citu Eiropas valstu folkloristu sniegumu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.
Jau vairākus gadus Eiropas sporta nedēļā virkne Latvijas pilsētu vienojas orientēšanās naktī jeb aizraujošās 3 stundu sacensībās rogainīgā ar kājām. Pilsētu skaits kļūst arvien lielāks. Šogad tās ir jau 20, un kopā orientēšanās nakts pulcējusi gandrīz 4700 dalībnieku. Šis pasākums ir ļoti iecienīts Talsos, kas ar dalībnieku skaitu krietni pārspēj citas līdzīgas pilsētas. Un vairāk stāsta Sanita Liepiņa no TV9 pakalni. Kad tumsa nolaidusies par 9 pakalniem, 89 komandas sāk gatavoties orientēšanās nakts startam. Punktu vērtība un attālumi dažādi, tāpēc katrs izstrādā savu stratēģiju. Pieredzējušie dalībnieki uzreiz ķeras pie tālākajiem kontrolpunktiem, kas dod lielāku punktu skaitu, un tikai pēc tam atgriežas centrā, kuru daļa dalībnieku iepazīst jau sacensību sākumā. Tāpēc punktus katra komanda salasa pēc savām spējām. Ar mazām kājiņām, protams, nevar tikt lielajām kājām līdz. Jaunākais dalībnieks ir vienu gadu vecumā, un tātad ir bērni, kas ir pavisam pirmsskolas bērni, un tie jau nevar tik daudz noskriet, tad viņi finiši ātrāk un ar mazāk punktiem. Taču tieši ģimeņu grupa Talsos pulcējusi vislielāko dalībnieku skaitu. Katrā kontrolpunktā jāatrod QR kods, kas vietām ir izaicinājums. Pasākums Talsos notiek jau vairākus gadus, tāpēc izdomāt jaunas un interesantas vietas organizatoriem kļūst jau sarežģīti. Gribās jau arī kaut kādas foršas vietiņas, lai kaut ko tie, kas nav īsti talsinieki, lai atbrauc apskatās mūsu cepuru, objektu vai vēl kaut ko. Gada griezumā jau brauc pa pilsētu, pa laikam iedomājas, oši, tā ir laba vieta jāpiefiksē. Man liekas, tie arī tiem, kas zina tālus uz kā kabatu, šodien bija pārsteigums, piemēram, tas Berlingo. Nu, es vienkārši mēģinu tā, lai nu ir kaut kas, ko palauzīt galvu, jo varbūt tu daudz nezinu, ko nozīmē tāds vārds, un tad viņiem tur jau startā jau likās, kas tas tāds būs. Nu, ierauk, ka mašīnas mārta, tad skaidrs. Sveicu tevi, kainiek! Kontrolpunktu medījumos devās arī jaunsargi. Un kā jums šodien gāja? Labi un arī stresaini. Stresaini? Jā, jo bija no jāsteigā baigi daudz, jādzied. Mēs diezgan bišķi nogurām. Jaunsargi atzīst, ka piedaloties visiem kopā bijusi pavisam cita motivācija un viens otru atbalstījuši. Dažas komandas finišēja ātrāk, bet lielākā daļa Talsu valsts ģimnāzijā atgriezās, kad pulkstens strauji tuvojās 11. Grūti, šausmīgi grūti. Fenomenāli gāja. Kopējais bija 22 km. Jā. Tas ir tāds normāla distance tomēr. Nu tā. Zini kā pa apvidu, bišķiņ kalniņi, bišķiņ asfaltiņš, tāds višķi. Sit ārā no sliedēm. Pēc kaut kādas otrās stundas jau tur jau galva nestrādā, tur ir jau viss slikti, gribas ēst un gulēt. Ieslēdzās morāli. Jā. Pāris gadus mēs jau skrienam un esam izstrādājuši stratēģiju, ka lēnā garā ir labi. Šodien paspējāt visus punktus? O, nē. To nevar neviens. Ja to var, tas supermens. Tomēr izrādās, ka Talsu novadā ir arī supermeni, jo divām komandām izdevās noskriet vairāk nekā 30 km un visos kontrolpunktos savākt maksimālo punktu skaitu. Taču tālu no viņiem neatpalika arī citi dalībnieki. Pavisam Talsos startēja gandrīz 300 interesentu. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni. Šīs bija RTV ziņas 9:00. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Turpinājumā vēl laika prognoze, bet uzreiz pēc tam lielā ceļojuma iedvesmas filma Būt ceļā – Eiropa. Patīkamu skatīšanos un ar labu vakaru! Uzveic nervu sāpes ar Neuromultivit. Sabalansēts un efektīvs B vitamīnu komplekss lielās devās. Stiprini nervus ar Neuromultivit un kusties bez sāpēm. Naktī gaidāmas daļai mākoņienas laiks, vietām debesis skaidrosies, taču nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra nakts laikā būs no plus 7 grādiem Rēzeknē un Daugavpilī. Siltākā nakts gaidāma Vidzemes piekrastē, Ainažos plus 16 grādi. Pūtīs lēns līdz mērens dienvidu dienvidrietumu puses vējuši.
Arī dienā gaidāms daļai mākoņainas laiks, vairāk mākoņi saglabāsies valsts dienvidu daļā, nokrišņi netiek solīti. Gaisa temperatūra dienas laikā no plus 15 grādiem Alūksnē un Bauskā, plus 16, plus 17 grādi pārējā valstī, siltāka diena gaidāma Kurzemē, tur līdz plus 18 grādiem. Turpmākajās naktīs daļai mākoņainas laiks, naktis paies bez nokrišņiem, gaisa temperatūra no plus 7 grādiem Rēzeknē līdz plus 16 grādiem Liepājā, vidēji valstī no 10 līdz 13 grādiem. Siltāka gaidāma ceturtdienas nakts, tad gaisa temperatūra būs robežās no plus 13 līdz pat plus 18 grādiem. Arī turpmākajās dienās daļai mākoņainas laiks bez ievērojumiem nokrišņiem, saulēnāks laiks ir gaidāms valsts austrumdaļā Daugavpilī. Gaisa temperatūra Vidzemē būs plus 16, plus 18 grādu robežās, pārējā valstī plus 20, plus 21 grādu robežās. Ceturtdiena gan būs saulēnāka un arī siltāka, tad gaisa temperatūra visā valstī no plus 21 līdz pat plus 24 grādiem. Uzveic nervu sāpes ar Neiromultivit. Sabalansēts un efektīvs B vitamīnu komplekss lielās devās. Stiprini nervus ar Neiromultivit un kusties bez sāpēm.